Re, viss ēters ir te! Kapteinis Toms Freimanis, leitnants Juris Pārups, abi lāčplēša kara ordeņa kavalieri. Abi krituši 1944. Gadā cīņās par savu Latviju leģionā rindās. Tādēļ šodien arī Lestenē deg svecītes un gulst ziedi. Viņu varonību piemin tie, kuri paši kopā ar šiem drosmīgiem vīriem cīnījās plecu pie pleca un spītējot karā piedzīvotajiem nodzīvojuši neticami garu mūžu. No Lestenes turpināja Kīnca. Uz divām kapa plāksnēm Lestenē izkalts lāčplēša kara ordenis. Šeit dus Juris Pārups un Toms Freimanis. Juris Pārups savu varonību parādīja 1919. Gada 22. Maijā pie Piņķu muižas, kur izsita lieliniekus no stipri nocietinātām pozīcijām un kaujā guva arī trofejas, lielgabalus un ložmetējus. Bet Toms Freimanis piedalījās kaujās Ķemeros pie Ķekavas nāves salā. Pie ložmetēja kalna viņš uzņēmās vada komandēšanu un ieņēma vācu blindāžu. Brīvības cīņa pieredze bija viņu spēks leģionā. Abus piemin bijušais leģionārs un viens no šo brāļu kapu izveidotājiem, Edgars Skrēja. Kad viņu iesauca leģionā, viņam bija 19. Šoruden Skrēja nosvinēja 97. Dzimšanas dienu. Viņa mūža darbs ir kritušo leģionāru kapu vietu atrašana un pārabedīšana šeit, Lestenē. Mēs puikši un nekāda domātējiem nebija. Mēs bijām tikai izpildītāji. Viņi bija domātēji, jo viņi bija pieredzējuši kaut ko. Un zināja, kas ir karš. Viņi par Latvijas zemīti kāvās, un tur šī tiešā saistība brīvības cīņām ir nepārprotami. Es zinu, ka arī ļoti daudzi no virsniekiem to arī ir teikuši savās atmiņās, kad 40. Gada necīnīšanās vai šī padošanās, palikšana savās vietās, un tas bija daudziem karavīriem, brīvības cīņu karavīriem, kā liels tāds aizvainojums, pliķis, tāds nepadarīt karavīru darbu sajūtiņš. Latvija bija jāizstāv. Latvija bija jāizstāv pret atkal no jauna tuvojušo okupantā. Un šoreiz šis nāca ar atbrīvotai lozungu. Šeit stāvot mēs atrodamies faktiski vienu laiku, vienu brīdi frontes pirmās līnijās. Tur, kur piemineklis tagad, tur bija pašautens postens. Kad rakām pamostu, mēs izrakām tur spaiņiem tukšs izšķaus čaulītes. Mūsu zemīti mums neviens nav dāvinājis. Mēs par viņu esam cīnījušies. Mēs esam šo brīvību iegūši, viņu nosargājuši un atgūši. Tāpēc šīs ir viens, kurās mums jāpiemin, jāatcerās savu varoņu. Lestenē atceras klusi, liesmo lāpas un vējš nes karavīru dziesmas pāri viņu pēdējai dūsas vietai. Aiki Indzivans Milovs, Latvijas televīzija.